Jēkabpils Romas katoļu baznīca celta 1858. Gadā, bet atjaunota trīs reizes, jo 1903. Gadā tā izdega postošā ugunsgrēkā, bet pēc tam smagi cieta, jo atradās kara darbības zonā. Pašlaik Dievnamā esošās ērģeles nopirktas vai nu 1965. Vai 1967. Gadā no ērģeļu meistara Jēkaba Jauģieša, un šis instruments iespējams ir izcilā ērģeļu būvnieka pēdējais darbs, liecina Jāņa Apīņa apkopotie vēstures materiāli. Lai novērtētu ērģeļu tehnisko stāvokli, baznīcā viesojās ērģeļu meistars, Latvijas kultūras akadēmijas asociētais profesors Roberts Hansons. Ērģeles nav ne laustas, ne postītas, bet ir liela problēma tā, ka baznīcā ir ļoti daudz ķirmju, un šie ķirmi ir totāli sēduši ērģeļu daudzas koka daļas, ko mēs šeit arī konstatējām. Un ir sūdzības, ka arī citās baznīcas koka detaļās, piemēram, altārī, ka esot arī ķirmes, ja tā ir ļoti liela problēma, jo šie ķirmi ir ārkārtīgi grūti iznīdējami vai pat nav iznīdējami, ja, un ja ērģeļu detaļas ir no ķirmi cietušas, ja, tad faktiski liela daļa no tām ir jāizgatavo no jauna. Un otrs, kad ērģeles, protams, ir ļoti nolaistas un pašreiz ir jautājums, vai ir vērts šo instrumentu restaurēt, jo šo nevar uzskatīt nekādā gadījumā par vēsturisku instrumentu, kas ir kā vienots vesels, ja varbūt kādas daļas šeit ir vēsturiskas, ja, un vajadzētu izlemt, vai vērts šīs ērģeles restaurēt. Zvaigznes dienas koncertā, kurā uzstājās ansamblis Dižbrāļi, Jēkabpils Romas katoļu draudzes bērni un Mareks Savickis, skanēja digitālās klavieres, bet Dievnama ērģeles klusēja. Anita Cinkmane un Anna Kurņējeva teica, ka instrumenta tehniskais stāvoklis ir pārāk slikts, lai spēlētu. Mēs jau šeit darbojamies, man liekas, no 89. Gada. Protams, bijām ļoti priecīgs, kad ir ērģeles un kad viņas skan, jā, bet laikam ejot, protams, mūsu varēšana arī tā kā kļuva lielāka un gribēšana tieši izmantot dažādas ērģeļu tembrus, jā, bet ērģeles neatļāva mums to darīt. Nu, un pēdējos gadus mēs jūtam, kad jau elementāras lietas mēs nevaram veikt, jā. Protams, ērģelnieks ir ļoti elastīgs, un viņš var nospēlēt no jebkuras skaņas, un pēdējo laikā mēs izmantojam tikai melnos taustiņus, jā. Nu, bet tas nav tā diezgan prātīgi, un nevar dabūt to spilgto ērģeļu skanējumu, jā. Tieši arī gribētu pedāļus izmantot, jā, kā tas ir visām labām lielām ērģelēm. Jēkabpils Romas katoļu draudze vēlas, lai Dievnamā atkal skanētu ērģeles, tādēļ Zvaigznes dienas koncertā tika vākti ziedojumi, kas noderēs vai nu ērģeļu atjaunošanai vai jauna instrumenta iegādei. Klausītājus priecēja gan dažādu instrumentu spēle, gan dziesmas. Iedzīvotāju atsaucība bija ļoti liela. Koncerta apmeklētāji saziedojuši vairāk nekā 1800 eiro. Ansambļa Dižbrāļa mākslinieciskā vadītāja Anita Cinkmane uzsver, ka izskanējis pirmais, bet nebūt ne pēdējais koncerts, kas veltīts baznīcas ērģelēm. Līdzekļu vākšana instrumenta atjaunošanai vai jaunu ērģeļu iegādei turpināsies arī nākamajos koncertos. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.